Hei jau, dārgie draugi! Jūs esat atpakaļ Uldons TV un jaunā unboxing video. Nu ko, dārgie, un šajā video es prezentēšu jums šīs fantastiskās Bluetooth austiņas no firmas Archer. Kā jūs visi atceraties manā pagājušajā unboxingā, es prezentēju jums šo lielisko Bluetooth stumbiņu arī no šīs pašas firmas, un ir pienākusi kārta šīm lieliskajām, tiešām lieliskajām bezvadu austiņām. Tiešām iesaku iegādāties katram no jums viņas savā īpašumā, vai arī uzdāviniet kādam no sev mīļajiem cilvēkiem, un tiešām viņi būs tiešām pateicīgi un priecīgi jums par šo fantastisko dāvanu. Nu ko, es domāju, ka nekavēsimies un ķersimies pie paša unboxinga, atvērsim, paskatīsimies, kas šajā kastītē ir iekšā, un paralēli jums pastāstīšu par šīm austiņām tuvāk. Nu ko, es domāju, ka ņemam mūsu fantastisko atveramo nazīti un varam vaļā. Kā jūs redzat, šeit ir tādas divas plēvītes, kuras ir jāatgriež, un varam vaļā šo maģisko kastīti un skatīsimies, kas tur ir iekšā. Un bang! Lūdzu šīs lieliskās bezvadu austiņas. Oh my god! Tiešām fantastiskas. Un jā, un te nu viņas ir. Tā, paskatīsimies tik, kas vēl ir šajā kastītē. Pirms mēs sākam testēt pašas austiņas, un šeit ir izņemams ārā tāds plasmasiņš. Un iekšā mums šajā kastītē, protams, ir pamācība, kā lietot viņas. Es domāju, ka jebkurš tiks galā bez šīs pamācības, bet viņa arī nāk komplektā. Un, protams, skatāmies, kas vēl mums ir. Vēl mums nāk līdzi 3.5 audio jacks un arī, protams, uzlādes micro USB uzlādes vats. Nu ko, un te nu ir pašas šīs austiņas. Tiešām viņas ir fantastiski kompaktas, viņas ir fantastiski, variet paņemt līdzi ceļošanai, ja jūs doties kaut kur ārpus mājas vai arī doties kādā ceļojumā, lūdzu, viņas ir fantastiski salokāmas un jūs varat ielikt savā summā un kompakti, jums viņas tur stāvēs. Kas man tiešām iepriecināja šajās austiņās ir viņu darbības laiks. No 100 līdz 0% jūs varētu atskaņot viņas 14 stundu non-stopa atskaņošanas režīmā. Tiešām lieliskas austiņas, dārgie draugi, kas man ļoti patīk, ka viņām augšdaļa ir ļoti mīksta. Tas nozīmē, ka viņas nekādā gadījumā jums nespiedīs pašu galvu, ka viņas atradīsies jums virsū. Un principā es domāju, ka mēs varētu uzlikt viņas virsū un paskatīsimies, kā viņas izskatīsies uz jau galvas. Tā, un uzliekam virsū. Jā, nu ko, tādas viņas izskatās. Dārgie draugi, tiešām skaņas izolācija ir ļoti perfekta. Es gandrīz nedzirdu vispār, kas apkārt man notiek. Jā, tiešām. Es domāju, ka arī viss dizainā viņas ir ļoti normālas. Es domāju, ka viņas ir tīri ļoti labi izskatās. Tiešām, es esmu tiešām apmierināts par šīm austiņām. Kas man vēl ļoti iepatikās viņās, kad uz labās austiņas ir 3 multifunkcionālas pogas. Un kā jūs redzat, ir šīs 3 pogas, kas ir skaļāk, klusāk, un jūs varat pat taisno neizvalkot telefonu atbildēt uz jūsu telefonu zvaniem. Tas ir vienkārši fantastiski, manuprāt, tiešām ļoti ērti izmantojams. Un kas man ļoti vēl patika šajās austiņās, tas ir vēl iebūvēts mikrofons, dārgie draugi. Tas nozīmē, ka jūs droši varat atbildēt uz telefonu zvanu caur šīm austiņām un mierīgi runāt, jo ir iebūvēts šis mikrofons, kā arī blakus jūs varat redzēt, kad ir micro USB uzlādes ports un arī 3.5 mm audio jacks, un jūs varat droši izmantot arī šīs austiņas neizmantojot Bluetooth palīdzību, bet pievienojot to caur 3.5 audio jacka vadu, kas ir arī fantastiski tādā ziņā, kad jums jau uzbeidzās baterija, jūs droši varat izmantot vadu. Kopumā tiešām dizains šām austiņām ir lielisks, kas man ļoti patīk, ir šī metāliskā apdara, kas patiesībā ir plasmas, bet tiešām sajūta ir tāda, ka šis būtu metāls.
un tiešām ļoti skaisti izskatās. Un tiešām, kas man ļoti patīk, vēl ir šis mīkstās maliņas, kas ir pašām austiņām. Tas nozīmē, ka jums viņas nekādā gadījumā nespiedīs uz ausīm. Viņas ļoti forši pieguļ virsū un tiešām es nejūtu nekādu diskomfortu sajūtu šobrīd, ka man viņas atrodas uz galvas. Tāpēc tiešām iesaku jums tiešām iegādāties katram, uzdāviniet kādam no saviem mīļajiem cilvēkiem. Tiešām viņš būs priecīgs par šo lielisko dāvanu, ko viņš varēs izmantot ilgi. Un principā es gribēju jums parādīt nelielu sound testu, kurā jūs varēsiet paklausīties, kā skan šīs austiņas, tāpēc es domāju, nekavēsimies un ķersimies pie paša sound testa. Aiziet! Nu ko, dārgie draugi, tikko jūs dzirdējāt nelielu sound testu no šīm fantastiskajām austiņām, un es jums varu pateikt tikai vienu, ka skaņas kvalitāte tiešām ir perfekta. Es jau viņas testēju, uzliekot viņas uz ausīm, un tiešām skaņas kvalitāte ir tiešām izcila priekš šāda budžeta austiņām, kas ir mums 55 eiro. 55 eiro, dārgie draugi, maksā šīs austiņas. Linku, kur jūs varat iegādāties, es atstāšu visu aprakstā. Un kas ir liels pluss, kas ir liels bonus, kas nāk no manis, tas ir atlaižu kods 10 eiro vērtībā, dārgie draugi. Tāpēc jums šīs austiņas izmaksās tikai 45 eiro. Dodieties linkā, kas ir ievietots aprakstā, un pasūtiet šīs superīgās austiņas vai nu sev, vai arī uzdāviniet sev mīļajiem cilvēkiem un pielietojiet, kā es jums teicu, atlaižu kodu, ko arī jūs redzat tagad aprakstā. Droši pievienojiet un jūs saņemsiet 10 eiro atlaidi. Un vēl kas ir ļoti liels pluss, tas ir bezmaksas piegāde. Ir free shippings šām austiņām, tāpēc droši sūtiet, un šis būs free delivery droši līdz jūsu mājām bez nekādām papildus maksām. Viss kopā 45 eiro par šīm fantastiskajām austiņām. Tiešām pērciet sev, dāviniet sev tuvajiem cilvēkiem. Tiešām viņi būs priecīgi par šīm superīgajām austiņām. Tāpēc liels paldies, ka noskatījāties šo video. Protams, es būšu priecīgs, ja spiedīsiet like pogas. Un atcerieties, jūs visi esat labākie, un līdz nākošajiem maniem video. Uz redzēšanos, dārgie! Peace! Divas plēvītes, kuras ir jāgriež, un varam vaļā šo maģisko kastīti un skatīsimies, kas tur ir iekšā. Un bang! Lūdzu šīs lieliskās bezvadu austiņas. Oh my god! Tiešām fantastiskas. Un jā, un te nu viņas ir. Tā, paskatīsimies tik, kas vēl ir šajā kastītē. Pirms mēs sākam testēt pašas austiņas, un šeit ir izņemams ārā tāds plasmasiņš. Un iekšā mums šajā kastītē, protams, ir pamācība, kā lietot viņas. Es domāju, ka jebkurš tiks galā bez šīs pamācības, bet viņa arī nāk komplektā. Un, protams, skatāmies, kas vēl mums ir. Vēl mums nāk līdzi 3.5 audio jacks un arī, protams, uzlādes micro USB uzlādes vats. Nu ko, un te nu ir pašas šīs austiņas. Tiešām viņas ir fantastiski kompaktas, viņas ir fantastiski, variet paņemt līdzi ceļošanai, ja jūs doties kaut kur ārpus mājas vai arī doties kādā ceļojumā, lūdzu, viņas ir fantastiski salokāmas un jūs varat ielikt savā summā un kompakti, jums viņas tur stāvēs. Kas man tiešām iepriecināja šajās austiņās ir viņu darbības laiks. No simtiņās tas ir vēl iebūvēts mikrofons, dārgie draugi. Tas nozīmē, ka jūs droši varat atbildēt uz telefona zvanu caur šīm austiņām un mierīgi runāt, jo ir iebūvēts šis
mikrofons, kā arī blakus jūs varat redzēt, kad ir mikro USB uzlādes ports un arī 3.5 mm audio jacks, un jūs varat droši izmantot arī šīs austiņas neizmantojot Bluetooth palīdzību, bet pievienojot to caur 3.5 audio jacka vadu, kas ir arī fantastiski tādā ziņā, kad jums jau uzbeidzās baterija, jūs droši varat izmantot vadu. Kopumā tiešām dizains šām austiņām ir lielisks, kas man ļoti patīk, ir šī metāliskā apdara, kas patiesībā ir plasmas, bet tiešām sajūta ir tāda, ka šis būtu metāls un tiešām ļoti skaisti izskatās. Un tiešām, kas man ļoti patīk, vēl ir šis mīkstās maliņas, kas ir pašām austiņām. Tas nozīmē, ka jums viņas nekādā gadījumā nespiedīs uz ausīm. Viņas ļoti forši pieguļ virsū un tiešām es nejūtu nekādu diskomfortu sajūtu šobrīd, ka man viņas atrodas uz galvas. Tāpēc tiešām iesaku jums tiešām iegādāties katram, uzdāviniet kādam no saviem mīļajiem cilvēkiem. Tiešām viņš būs priecīgs par šo lielisko dāvanu, ko viņš varēs izdarīt. Hei jau, dārgie draugi! Jūs esat atpakaļ Uldons TV un jaunā unboxing video. Nu ko, dārgie, un šajā video es prezentēšu jums šīs fantastiskās Bluetooth austiņas no firmas Archer. Kā jūs visi atceraties manā pagājušajā unboxingā, es prezentēju jums šo lielisko Bluetooth stumbiņu arī no šīs pašas firmas, un ir pienākusi kārta šīm tiešām lieliskajām bezvadu austiņām. Tiešām iesaku iegādāties katram no jums viņas savā īpašumā, vai arī uzdāviniet kādam no sev mīļajiem cilvēkiem, un tiešām viņi būs tiešām pateicīgi un priecīgi jums par šo fantastisko dāvanu. Nu ko, es domāju, ka nekavēsimies un ķersimies pie paša unboxinga, atvērsim, paskatīsimies, kas šajā kastītē ir iekšā, un paralēli jums pastāstīšu par šīm austiņām tuvāk. Nu ko, es domāju, ka ņemam mūsu fantastisko atveramo nazīti un varam vaļā. Kā jūs redzat, šeit ir tādas 2 līdz 0%, jūs varat atskaņot viņas 14 stundu non-stopa atskaņošanas režīmā. Tiešām lieliskas austiņas, dārgie draugi, kas man ļoti patīk, ka viņām augšdaļa ir ļoti mīksta. Tas nozīmē, ka viņas nekādā gadījumā jums nespiedīs pašu galvu, ka viņas atradīsies jums virsū. Un principā es domāju, ka mēs varētu uzlikt viņas virsū un paskatīsimies, kā viņas izskatīsies uz jau galvas. Tā, un uzliekam virsū. Jā, nu ko, tādas viņas izskatās. Dārgie draugi, tiešām skaņas izolācija ir ļoti perfekta. Es gandrīz nedzirdu vispār, kas apkārt man notiek. Jā, tiešām. Es domāju, ka arī viss dizainā viņas ir ļoti normālas. Es domāju, ka viņas ir tīri ļoti labi izskatās. Tiešām, es esmu tiešām apmierināts par šīm austiņām. Kas man vēl ļoti iepatikās viņās, kad uz labās austiņas ir 3 multifunkcionālas pogas. Un kā jūs redzat, ir šīs 3 pogas, kas ir skaļāk, klusāk, un jūs varat pat taisno neizvalkot telefonu atbildēt uz jūsu telefona zvaniem. Tas ir vienkārši fantastiski, manuprāt, tiešām ļoti ērti izmantojams. Un kas man ļoti vēl patika šajās izmantot ilgi. Un principā es gribēju jums parādīt nelielu sound testu, kurā jūs varēsiet paklausīties, kā skan šīs austiņas, tāpēc es domāju, nekavēsimies un ķersimies pie paša sound testa. Aiziet!
Nu ko, dārgie draugi, tikko jūs dzirdējāt nelielu sound testu no šīm fantastiskajām austiņām, un es jums varu pateikt tikai vienu, ka skaņas kvalitāte tiešām ir